Sveiciens visiem! Šoreiz no Pierīgas, un esmu atbraucis apskatīt botānisko dārzu, kas atrodas Salaspilī. Uz šejieni man nebija no sākuma mērķis braukt, es biju blakus novadā, un tur man, par cik nebija īsti ko dienas otrā pusē darīt, ieteica atbraukt uz Salaspils botānisko dārzu. Uz manu iebildumu, kad rudenī jau tur nebūs ko redzēt, un atbildēja, ka būs obligāti ko redzēt, lai tikai es droši braucot. Nedaudz īsumā par botānisko dārzu. Tas ir dibināts 1956. gadā, atrodas Salaspilī, un dārza platība ir 129 hektāri. Tas ir lielākais botāniskais dārzs Latvijā. Kopš 2012. gada tas ir Valsts zinātniskais institūts, atvasināta publiska persona, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra pāraudzībā. Botāniskajam dārzam ir daudz uzdevumi, bet daži no tiem ir veikt zinātnisko darbību dendroloģijā, botānikā, augu fizioloģijā, augu biotehnoloģijā, apstādījumu ekoloģijā, augu selekcijā un citur. Tāpat uzdevums ir veidot un uzturēt dzīvo augu kolekcijas, veidot augu ekspozīcijas kā zinātniskās izpētes, saglabāšanas, sabiedrības izglītošanas, turisma un rekreācijas objektus. Botāniskajā dārzā es biju pavisam nesen, dažas dienas atpakaļ svētdienā, cilvēku bija ļoti maz. Satiku vienu sievieti, nedaudz parunājos ar viņu. Viņa stāstīja, ka šeit nāk bieži, viņa ir vietējā salaspiliete, par cik nav jāmaksā par īriju Salaspils iedzīvotājiem, tāpēc viņa arī tur nākot. Es biju pēdējo reizi Salaspilī diezgan pasen, ja nekļūdos gadi 6-7 atpakaļ. Tagad šis tas tur ir pamainījies, jāsaka, ka diezgan pozitīvā virzienā viss ir mainījies, bet tas tālāk to jūs paši redzēsiet, tā ka patīkamu skatīšanos. Oktobrī šeit notiks gada tirgus Režas svētki no 9 līdz 14. Tā kā esat laipni gaidīti. Un jāsaka, ka uz Salaspili ir ļoti ērti aizbraukt, jo Salaspils botāniskais dārzs atrodas tieši pie stacijas. Tas ir, kad atbrauc no Rīgas ar vilcienu, ir jābrauc ar vilcieniem Rīga Ogre vai Rīga Aizkraukle, tāpat dara arī Rīga Krustpils, Rīga Daugavpils, Rīga Reizekne. Un, kad brauc ar šiem vilcieniem, tad izkāpjot ārā Salaspils stacijā, apējot staciju no otras puses, tad turpat pretī pāri ielai atrodas botāniskais dārzs. Šī ir tāda kā galvenā aleja, vismaz tā es sapratu. Puķis atradās daudz kur teritorijā. Tagad es dodos uz vienu no izstāžu zālēm, es nezinu, kā viņu pareizi sauc, uz vides izglītības centru Botānija. Augu valstība Botānija ir vieta, kur stāsti un spēles, smaržas un skaņas aicina ar aizrautību iepazīt augus un dabas vērtības. Vides izglītības centra Botānija galvenais uzdevums ir ar dažādiem stāstiem un faktiem, paņēmieniem un tehnoloģijām veicināt interesi par augu dzīvi.
Internetā rakstīts, kad mēs vēlamies ik katrā modināt zinātkāri un vēlmi meklēt, atrast, pētīt, izzināt un izprast katra auga lomu bioloģiskās daudzveidības globusā. Botānija ir 1420 kvadrātmetru divstāvīga telpa, kurā vairāk nekā 100 stāsti stendos, vitrīnās un digitālās spēlēs ataino notikumus augu valstībā. Ekspozīcija ietver 6 tematus par saknēm, stumbriem, lapām, ziediem, sēklām un augļiem. Atsevišķa vieta atvēlēta mūsdienās tik nozīmīgiem tematiem kā ekoloģijai, bioloģijai, daudzveidībai un botānisko dārzu misijai. Botānija ir vieta, kur raisīt interesi par augiem dažādās pieredzēs, pēc cik katra izvēles, lasām tekstos un klausām pasakās, taustāmos eksponātos un interaktīvajos stendos, lapu ķeršanas rotaļās un ziedru simetrijas spoguļos, digitālās spēlēs un virtuālās realitātes pieredzēs, smaržās un skaņās, vēja pieskārienos un graudu čaboņā, pat augu valodā, rakstot vēstuli un nosūtot to saviem draugiem. Jāsaka, ka personīgi man šī ekspozīcija īsti negāja pie sirds, jo man vairāk ir to visu augu valstību apskatīt dabā ar savām acīm, bet šī ekspozīcija skolēniem, studentiem droši vien ļoti patīk, jo te ir planšetes, pie kā var pieiet klāt un tur visu apskatīt. Botāniskā dārza teritorijā ir, kā redzams, ļoti daudz celiņi, pa kuriem staigāt, tiltiņi, strūklakas, var teikt, kā īstā parkā. Tālāk es dodos uz oranžēriju. Botāniskā dārza oranžērijas kolekcijas sāka veidoties 1956. gadā. Ik gadus kolekcija tiek papildināta ar augiem, kas izaudzēti no starptautiskās sēklapmaiņas programmas ceļā iegūtām sēklām un spraudeņiem. Pašlaik oranžērijā aplūkojami aptuveni 2200 augu taksoni, no visiem kontinentiem, izņemot Antarktīdu. Oranžērijas lepnums ir sukulentu kolekcija. Siltumnīcā izvietota ievērības cienīga dziedniecisko aloju un agavju dažādība. Katru no šīm ģintīm pārstāv vairāk nekā 30 sugas. Aplūkojamas arī gastērijas, peperomijas un citi kaktusi. Kaktusu kolekcijā ir vairāk nekā 600 dažādību. Ekspozīcijā ir arī krasulu dzimtas augi no pasaules sausajiem tropu un subtropu apgabaliem. Pāri par 50 krasulu, 40 sedumu un 20 eoniju dažādības. Tā rakstīts Botāniskā dārza mājaslapā. Jāsaka, ka šī ekspozīcija bija priekš manis visinteresantākā, un
Un šeit gandrīz katrā telpā atradās pa putnu būrītim ar papagaļiem. Un tad, staigājot pa šejieni, bija tāda sajūta, kā atrastos kādā tropiskā valstī, kādos tropu džungļos, pa kuriem staigā, putniņi dzied, ļoti skaisti. Un var iedomāties, kā ir ziemā, kad ārā ir milzīgs augstums, bet šeit karstums, džungļi, pat ne džungļi, bet visas šīs gan palmas, gan viss kaut kas cits. Man liekas, ka ļoti patīkami būtu, kad ārā sniegs ir. Tiesa, gan tajā laikā neesmu bijis, bet es domāju, ka tas varētu būt interesanti. Katra zona šeit oranžērijā ir atdalīta ar sienu, ar durvīm. Tur praktiski visur var staigāt cauri. Uz katrām durvīm gan ir uzraksts uzmanību, aiztaisiet durvis ciet. Bet ir arī tādi cilvēki, kas vienkārši tam uzrakstam nepievērš nekādu uzmanību, bet vienkārši tāpat staigā cauri. Ja pareizi sapratu, tad šī oranžēri ir atvērta 2015. gadā un ir pieejamas 4 zāles – sukulentu zāle, siltā subtropu zāle, vēsā subtropu zāle un tropu zāle. Līdz ar jaunās oranžērijas uzbūvēšanu apmeklētājiem tagad būs iespēja vienkopus apskatīt arī zemstiklu augu kolekciju, uzturētāju darbu. Tas līdz šim apmeklētājiem nebija iespējams. Kokaugu apskaņošanas zāle, kokaugu apsakņošanas zāle, kokaugu atjaunošanas un pavairošanas zāle, pelargoniju zāle, ciklamenu un piedošanu, nevaru pat izlasīt šo vārdu, argerantēmu zāle, garberu zāle, kā arī saules sīpolaugu zāle. Ir oficiāli apmeklētājiem slēgtās zāles un ieeja tajās būs liegta. Taču visos tur notiekošos darbus un galvenais augus būs iespējams aplūkot savām acīm, jo visas oranžērijas zāles viena no otra atdala caurredzami stikli. Apmeklējot oranžēriju jāatceras, ka šeit atrodas ērkšķaini, lipīgi un indīgi augi. Saskarsme ar tiem var izraisīt ādas kairinājumu un veselības problēmas. Jāsaka, kad es nejauši piedūros vienam kaktusam, un tas kaktus bija gandrīz kā zobens, ļoti ass, un tas mani pat pašu izbrīnīja. Un jāsaka, ka arī cilvēki, kurus satiku, viņi nebija daudz, bet visi pārsvarā atradās šeit, oranžērijā. Pa pašo lauku tā nemaz tā īsti cilvēkus tik daudz nemaz tā nevarēja redzēt. Ja neskaita bērnus, kuriem notika kaut kādas sacensības botāniskā dārza teritorijā, viņi ar numuriem bija, un viņus es arī redzēju pēc tam vilcienā uz Rīgu braucot. Putnu būrītis. Kā jau teicu, viņi tur visur dziedāja, klaigāja, kā īstā tropu zemē. Katrā ziņā šī oranžērijā bija ļoti, ļoti pozitīvas emocijas. Un es vēl nedaudz pastaigājos pa botāniskā dārza teritoriju.
vietām bija tiešām ļoti, ļoti interesanti. Vēl par cenām var nedaudz pastāstīt, ka pieaugušiem ārekspozīcijas maksā 5 eiro, un savukārt apvienotā biļeta oranžērija plus ārekspozīcija 8 eiro. Par autostāvvietu arī ir jāmaksā. Autostāvvietai ārekspozīcijas ir 2 eiro un apvienotā biļeta arī 2 eiro. Un skolēniem, studentiem, protams, tiem ir lētāk, tiem ārekspozīcija maksā 3 eiro un apvienotā biļete, kas ir oranžērija plus ārekspozīcija, tas ir 5 eiro. Tas par botānisko dārzu man arī viss. Paldies, ka skatījāties. Atvainojos par kļūdām, kuras bija video dzirdamas, precīzāk sakot, audio kļūdām. Un lai jums jauka diena. Un ceru uz tikšanos citā video. Atā!